finālā spēlē, laicīgs to turpināsim kvalifikācijas brauciens. Treniņā izmantojām skelbšu startu un gatavs savām spēlēm. Laika nevarēja aizvilkt līdz tam pirmam pilonam, tāpēc es it kā nupremu. Jāizvilk, jāizvilk. Ilgāk rocinību. Viņam saka, ka zikā, gribas jau tā, lai krupķi. Viņam saka, ka katru roceni ir... Bet tur jau tur tikai ir viena roceni. Labi, kā? Laikam vajag.